Re, viss ēters ir te! Invalīdi pēc pašu gribas. Stradiņas slimnīcas neiroķirurgi ceļ trauksmi par daudzajām smagajām galvas traumām, ar kurām slimnīcā regulāri ieved elektroskrējriteņu lietotājus. Lausti galvaskausi un smadzeņu kontūzijas kūteristiem kļuvis par ārstu ikdienu. Mediķi uzsver, ka smadzeņu traumas ir ar ļoti smagām sekām, neciešamām galvas sāpēm, epilepsiju vai invaliditāti uz mūžu. Tāpēc vienīgais risinājums būtu obligāta ķiveres lietošana, ja stājas pie elektroskrējriteņu stūris. Temat turpina Aika Ince. Aizvien biežāk brauciens mājās no jautras ballītes ar elektroskūteri beidzas šeit, slimnīcas intensīvās terapijas nodaļā. Un ļoti daudziem braucējiem ir smagas galvas traumas. Pabeidzis vienu galvas operāciju, neiroķirurgs Egils Valēnis dodas uz jauno moduļu slimnīcu. Tajā guļ nākamais pacients – vīrietis, kurš dzērumu ir izgulējis, bet viņa kritiena sekas nav paredzamas. Šis te vīrietis tika atrasts nokrits pie savu skūteri. Viņš bija krietni lietojis alkoholu un iegūs arī ļoti smagu galvas traumu, galvaskausa pamatnes lūzumu. Viņam arī asins izplūdums ir starp kaulu un cieto smadzeņu apvalku, kā arī smadzeņu kontūzijas perēkļi. Traumu smagumu redz radiologi datortomogrāfijas izmeklējumā. Redzam pieres kaula lūzumu, mēs redzam, ka ir gaiss ap gar smadzenēm. Galvas smadzenes ir tāds želejveidīgs konsistents, un nepavelti daba jau mums ir ielikusi viņas galvaskausā, bet tāpat laikā pie lielāka vai mazāka trieciena viņas cieš. Tad, kad viņi ir skaidri un atžirguši, ja, tad viņi nožēlo to, ko viņi ir darījuši. Bet nu, tas tā kā drusiņi pavēlu jau ir. Šādi pacienti iestājas aizvien biežāk. Pārsvarā tie ir gados jauni vīrieši pamatīgā reibumā. Un ārstu pieredze liecina, ka ar skūteri gūst daudz smagākas traumas nekā braucot ar riteni. Pagājušā piekdienā mēs tieši vienu izrakstījām. Tagad naktī uz pirmdienu ir jauns klāt. Bieži. Un šīs te traumas ir visbiežāk ļoti smagas, jo ķiveres neviens neizmanto. Iestāties viena ķermeņa puses kustību traucējumu, varbūt redzes zudums, varbūt lēkmes pēc šīs te iegūtās kontūzijas, epilepsijas lēkmes. Tātad galvas smadzenes tas ir mūsu kompjūters. Un mēs padomājam, ja mēs nopērkam mums telefonu, mēs uzreiz ar to telefonu pērkam līdz arī viņam aizsargu stikliņu. Bet tad, kad mēs braucam, piemēram, ar elektroskūteri, mēs nepadomājam un neliekam galvā ķiveri. Kāpēc mēs to nedaram? Tādēļ mans ieteikums ir lietot vienmēr aizsargu ķiveres, ko īstenībā vajadzētu noteikt jau ar likumu. Ārsti pieļauj, ka skūtera aizliekšana Latvijā nebūtu vienkārša, bet to lietošanu tikai ar ķiverēm gan iespējams panākt. Aika Ince, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.